Esiet sveicināti! Šoreiz raidījumā es veseli stāstīsim, kas ir stress un kā ar to tik galā, kādas jaunas metodes veselības centrā 4 ir pieejamas polipu noņemšanai, kāpēc vajadzētu vakcinēties pret gripu un kā rezultātā rodas nierakmeņi. Valmieras Viestura vidusskolas psiholoģa Gunta Dance uzskata, ka neliels stress patiesībā ir labs un pat vajadzīgs. Bet kā atrast robežu, kad tas ir vajadzīgs un kad kaitīgs, stāstīsim rubrikā Veselā miesā, vesels gars. Stress ir neparedzētu apstākļu spiesta cilvēka reakcija. Dēļ tā, ka kaut kas nav tā, kā līdz šim ir bijis. Mums ir kaut kas jādara citādāk. Mums tie iepriekšējie resursi vairs nepalīdz, mēs esam stresā. Mums ir jāizdomā, kā sev palīdzēt. Pirmais ir tāds kā apjukums, gribas visu ātri izdarīt, nemiers. Gribas tā kā kaut ko paspēt, tāpat kā iepriekš es varēju labi izdarīt, bet stress mums liek tā apjukuma dēļ analizēt jaunu informāciju, kaut kādu, kuru mēs neesam tā kā īsti gaidījuši, vai varbūt arī situācija, ka mums ir paredzams nopietnas pasākums, piemēram, eksāmens, piemēram, kaut kāds svarīgs darbs izdarāms, bet mēs esam stresā, jo mēs neesam pietiekoši labi sagatavojušies pēc mūsu sajūtām. Sajūta saka, ka mēs esam tā kā negaidīt kaut ko satikuši, mēs labāk no šitā varētu izvairīties, jo tas prasa papildus enerģiju. Mums tā kā vajag saņemties, mums vajag varēt vēl vairāk, vēl labāk, bet kā mēs zinām dzīvē, mēs tajā brīdī varam izdarīt tikai tik, cik mēs varam izdarīt. Ja mums stresa nebūtu, tad mēs nevienu svarīgu pasākumu vispār nevarētu tā kā pie sevis pārstrādāt un tik galā ar to. Stress ir ļoti vajadzīgs, lai mēs saņemtos un tam pašam manas pieminētiem eksāmenam un tiem pārbaudījumiem dzīvē un tādām grūtām sarežģītām situācijām un jaunām situācijām. Un tad mums ir tā kā ar savu stresu vairāk iekšēji jāparunājas un jādomā, kā tikt ar to galā. Un tur vissvarīgākā, kas šobrīd, ko mēs jau arī cenšamies un mācām bērniem un pasaulē atzīta pieredze, tā ka mums ļoti labi jāpārzina pašpalīdzības tehnikas. Ja. Nu, tā vispienkāršākā ir elpošana. Ja, tā kā arī tad, kad mēs ejam priekšnieku kabinetā pie durvīm pirms to, pirmo minūti tā kā speram to soli, ja? Ja mēs varam ar savu elpošanu tikt galā, ja mēs tā kā zinām, ko ar to darīt, tad mēs arī tiksim galā, mēs tā kā sevi nomierināsim sadzīviskā līmenī, un tad mēs varam saņemties, un mēs varam arī nomierinājuši savu prātu un savus pārdzīvojumus, savus emocijas, mēs vienmēr varēsim labāk koncentrēties un mums labāk veidosies kaut kādas stratēģijas un taktikas, kā ar kādu situāciju tik galā. Patiesībā mums katram vajadzētu tā kā atpazīt to, cik daudz es varu izdarīt. Un tieši tāpat arī atpazīt vecākiem saviem bērniem un mums arī skolotājiem atpazīt. Varbūt, ka tas bērns šajā brīdī, kad viņš tā kā reizēm netiek galā ar sevi, varbūt ir tas, kas viņam liek meklēt kaut kādas jaunas resursus, jaunas spēkus, reizēm arī ārēji no skolotājiem, no vecākiem, no apkārtējās vidas, jo bērns netiek ar situāciju galā. Un tad tas stress var nodarīt mums ļoti daudz, ja mēs tiešām netiekam galā, jo vienmēr jau tas rezerves palīgs mums nebūs pie rokas, tā kā tētis, mamma vai skolotājs, un mums jāmācās ir pašiem tik galā, bet lai to mēs tā kā sevi attīstītu, mums ir jātrenē sevi, mums ir jāmēģina kaut kādā veidā atpazīt to, kur šitas brīdis, kas stop, šitas nav priekš manis, es vairāk nevaru, man tā kā resursi jāmeklē. Nu tā kā ārsts saka šobrīd, kustības, iet vingrināties svaigā gaisā un nepalikt mierā un negaidīt, ka kāds mums pienesīs to laimes sajūtu un to mieru klāt. Neviens mums neatnesīs, tas no mums pašiem ir atkarīgs. Ir paņēmieni tādi visādi smalki paņēmieni, akupunktūra tur mums arī palīdz un mēs patiesībā par savu ķermeni ļoti maz zinām. Mēs dzirdam, tagad mēs runājam patiesībā par ko? Mēs runājam par to, kā uz mūsu vajadzībām, kuras nosaka mūsu psihe, mūsu psihiskā veselība, visa mūsu spējas darboties, būt aktīviem, iesaistītiem, uz to vienmēr lielākais resurs ir tā kā, lai mēs to varētu izdarīt. Tas ir mūsu ķermenis.
Ja ķermeņa veselība ir laba, un ja mēs tiekam galā ar savām aktivitātēm un ar savām darbībām, un mums ir prieks par to, tā jau ir tā psihiskā veselība. Un tāpēc mums ļoti, ļoti jādomā par to, lai tie ķermeņa signāli šodien te un tagad būtu tie, kuros mēs tā kā ieklausāmies un mēs viņus neignorējam. Mēs ļoti ilgi esam ignorējuši savu privāto personīgo visīstāko īpašumu savu ķermeni, un tad mēs pārmetam tai veselības sistēmai, ko tad īsti viņi dara, kāpēc mums ir tik daudz problēmu. Ja? Bet patiesībā, man šķiet tādā globālākā mērogā ņemot, mēs esam tie produkti, kas savā laikā, padomu laiku cilvēki, viena liela daļa, neesam rūpējušies par savu veselību. Un mēs esam ļoti ignorējuši daudz lietas, un ķermenis jau var pagaidīt. Tas nekas, ka galvas, ne? Tas nekas, ka man ir slikti, tas nekas varbūt, ka man vajag vai tur tā acu ārst vai ausu ārst vai varbūt aiziet, lai man plaušas paklausās. Ja? Mēs tā kā ignorējam un mēs ejam, nu tāpat kā automašīna, ja mēs iesim uz to galējo spēju robežu, nu cik tad ilgi tā automašīna izturēs, ja? Un tā ir tieši tāpat mēs rīkojamies paši ar sevi. Kolonoskopija ir visprecīzākā un informatīvākā metode resnās zarnas izmeklēšanai. Tās laikā iespējams noteikt dažādas izmaiņas resnajā zarnā, kā arī veikt terapeitiskas manipulācijas, piemēram, polipu un audzēju noņemšanu. Kolonoskopija patiesībā ļoti būtisks izmeklējums jebkura cilvēka veselībā un it sevišķi uzmanību gribētu pievērst cilvēkiem pēc 45 gadu vecuma. Ņemot vērā, ka Latvijā un arī visā Eiropā zarnas vēzis, jeb kā mēs to saucam kolorektālais vēzis, ir izplatīts un ir viens no biežāk sastopamajām onkoloģiskajām saslimšanām, tad patiesībā kolonoskopija ir vienīgais izmeklējums, kā mēs varam agrīni diagnosticēt gan kolorektālo vēzi, gan arī zarnu stāvokļus, kad vēzis vēl nav attīstījies zarnā, bet ir tikai pirmsvēža stāvokļi, jeb pirmsvēža izmaiņas zarnā. Un tādējādi kolonoskopijas laikā mēs šīs izmaiņas varam agrīni diagnosticēt, un dažās situācijās pacientu pat pasargāt no zarnas vēža attīstības, kolonoskopijas laikā atrodot polipus, kas ir tā saucamie pirmsvēža izmaiņas zarnās, polipus laicīgi noņemot un tādā veidā vienkārši nepieļaujot zarnas vēža attīstību. Rūpējoties par klientiem un nodrošinot arvien kvalitatīvākus izmeklējumus, Veselības centrā 4 endoskopijas kabinetam iegādātas jaunas un modernas iekārtas, viena no tām – NBI. Šīs metodas priekšrocība ir spilgta gaisma, kur izmanto ne tikai kolonoskopijas izmeklējumā, bet arī kuņģa izmeklējumā, redzot tās iesvadu iekrēstošanās izmaiņas un gļotādas struktūras izmaiņas. Šādi vizuāli nosakot pirmsvēža stāvokli kuņģī, iespējams veikt specifiskas biopsijas. Resnajā zarnā šo apgaismas veidu izmanto plakanu polipu konstatēšanai, kā arī lielu polipu robežu noteikšanai. Bet, lai kolonoskopijas laikā pilnā apjomā izvērtētu resnās zarnas gļotādu un zarnas lumenu, tā arī jau spilda rūgliskābo gāzi. Tas ir tas, ko praktiski visā pasaulē ļoti plaši izmanto, un tā ir svarīga patiesībā palīga funkcija gan ārstam, gan arī pacientam. Respektīvi, kolonoskopijas laikā mēs zarnu piepūšam, lai zarnas lūmenis mums kārtīgi atvērtos, lai mēs varētu redzēt izmaiņas. Un parasti to dara ar istabas gaisu, kas nerad pacientam var radīt diskomfortu. Ja? Teiksim, pēc kolonoskopijas viņš mostās pēc sedācijas un var just krampi veida sāpes, diskomfortu vēderā. Piepūšot zarnu ar ogļuskābo gāzi, šis diskomforts ir krietni mazāks pacientiem, līdz ar to viņi pēc procedūras nejutīs šo diskomfortu un jutīsies labi un patīkamā noskaņojumā dosies mājās. Otra lieta tā, ko mēs šobrīd aktīvi izmantojam, tas arī ir praktiski visā pasaulē izmantojums, ir ūdens irigators, respektīvi. Tas, kas ir ļoti svarīgi kolonoskopijas laikā, ka pacients kolonoskopijai ir sagatavojies pilnvērtīgi. Ir badojies attiecīgu laiku, nav ēdis, ir kārtīgi sagatavojis zarno caurais līdzekļiem, bet jebkurā gadījumā individuāli izvērtējot pacientu, kaut kādā situācijā zarna var būt nepilnīgi sagatavota, varbūt palikuši kaut kādu fēču atliekas uz zarnas sieniņas, un ar šo ūdens irigatoru mēs šīs atliekas ļoti labi varam noskalot un tādā veidā tad arī pilnvērtīgi izmeklēt zarnas gļotādu.
Veselības centrā 4 skrīninga kolonoskopijā izmanto speciālu endoskopu uzgali, kas izskatā atgādina birstīti. Ar tās palīdzību var veiksmīgāk izvērtēt zarnas lumenu no visām pusēm, tādā veidā atklājot arī polipus, kas paslēpušies ar zarnu gļotādas krokām. Ko zibētu minēt tieši pie kolonoskopijas izmeklējumiem ir tas, ka mēs zarnas gļotādu iekrāsojam ar speciālu krāsvielu. Šī metode arī tiek plaši izmantota visā pasaulē, sevišķi arī Japānā, bet tostarp arī Eiropā. Un iekrāsojot zarnas gļotādu ar speciālo krāsvielu, mūsu gadījumā mēs izmantojam metilēna zilā šķīdumu, mums ir iespēja pamanīt polipus, ko mēs nevaram pamanīt bez iekrāsošanas, vai mēs nevaram pamanīt arī ar NBI digitālo krāsojumu. Un vienkārši zarni iekrāsot ar speciālo krāsvielu, mums gļotādā parādās līdz šim neredzēti it sevišķi plakani polipi. Tas, uz ko mēs vairāk orientējamies, ir tā saucamie zobainie polipi, kuriem ir pierādīts malignitātes risks līdz pat 20-30%. Un iekrāsojot zarni no šo speciālo krāsvielu, tad šie polipi mums atklāsies un atklājas biežāk un precīzāk. Un tādā veidā mēs viņus varam arī laicīgi likvidēt, tādā veidā pasargājot pacientu no nākotnes kādām problēmām rasnajā zarnā. Savukārt iekārta erbe palīdz endoskopijas laikā likvidēt polipus, kas ir lielāk par 5 mm, tādējādi pasargājot pacientus no iespējamā draudošā zarnu vēža. Izmeklējums tiek veikts ar speciālām cilpām, kas ar elektriskā impulsa palīdzību nogriež polipu, iznīcinot arī polipa pamatni. Tādējādi tiek nodrošināta aizsardzība no kādiem sarežģījumiem, piemēram asiņošanas un perforācijas. Bet lai šim visam nebūtu jāiet cauri nevienam, Veselības centra 4 speciālisti iesaka doties pie speciālisti pirms radušās kādas indikācijas. Tas ir svarīgi, jo zarnas vēzes un zarnas polipi par sevi nekāda nesignalizē agrīnās stadijās, bet gan tad, kad vēzes jau ir liels. Īpaši rekomendējams kolonoskopijas izmeklējums ir visiem pacientiem pie 45 gadiem, un tālākais izmeklējuma intervāls ir nosakāms katram individuāli. Gripa ir akūta, īpaši lipīga infekcijas slimība. Gripas infekcijas avots ir slims cilvēks, kurš klepojot, šķaudot vai runājot izplata vīrusu. Vesels cilvēks ar gripu inficējas ieelpojot gaisu, kas satur gripas vīrusu vai saskaroties ar priekšmetiem, uz kuriem atrodas gripas slimnieka deguna vai rīkles izdalījumi. Kā no tā izvairīties, skaidro infektoloģa Anna Mironovska. Gribam to vai nē, bet gripas sezona tuvojas. Lai pasargātu sevi no saslimšanas un iespējamām komplikācijām, mediķi aicina laikus vakcinēties pret gripu. Lai šo procedūru padarītu pieejamāku, Vidzemes slimnīcā piedāvā jaunu maksas pakalpojumu – vakcināciju pret gripu. Gripa ir akūta vīrusa saslimšana ar ļoti akūtu sākumu, ar augstu temperatūru, drudzi, muskuļu sāpēm. Sausu klepu mokošu un ar dažādām komplikācijām, kas izraisa ļoti sliktu pašsajūtu, ilgstošu šo saslimšanu un dažreiz pat arī pacientu nāvi. Pirmais, ko mēs varam darīt, ir vakcinēties pret gripu, jo gripa ir vakcīnu kontrolējama infekcija. Katru gadu ir jāatkārto šī vakcinācija un tad mēs būsim pasargāti. Tas ir pats pirmais svarīgākais un arī nozīmīgākais solis cīņā pret gripu, jo pasargā būtībā vismaz 90%, jo ir, diemžēl, ir apmēram no 7-10% cilvēku, kuriem vakcīnas nepalīdz. Infektoloģa Anna Mironovska iesaka vakcinēties pret gripu visiem. Tomēr īpaši ieteicam tā būtu pacientiem, kuri plāno nozīmīgas un lielas operācijas. Tāpat arī bērniem līdz 2 gadu vecuma un sievietēm grūtniecības laikā. Jāpiebilst, ka valsts 50% apmērā kompensē vakcinācijas pret gripu personām no 65 gadiem. Tāpat pieaugušiem, kuri ietilpst kādā no šīm veselības riska grupām – hroniskas plaušu, vīlmaiņas, snieru un kardiovaskulārām slimībām, kā arī personām ar imundeficītu un grūtniecēm. Turpretīm 100% apmērā valsts kompensē vakcināciju pret gripu bērniem no 6 līdz 24 mēnešiem, kā arī citus bērnus,
kuri pieder pie kādām hroniskām veselības riska grupām. Tātad, ja personai ir kāds no šiem atvieglojumiem uz gripas vakcināciju, ir jādodas pie sava ģimenes ārsta. Turpēc, ja personai nav nekādu atvieglojumu, dodieties uz Vidzemes slimnīcas 3. Stāvu kabinetu 378A. Katram cilvēkam ir jārūpējis par savu veselību un ir, protams, jāstiprina savu imunitāti. Un ziemas laikā tas ir būtiski pareizi ģērbties, mazgāt rokas, neatrasties kopā ar slimiem cilvēkiem un uzturā lietot daudz svaigus augļus, lai būtu pietiekamā daudzumā C vitamīns un uzturēties arī, protams, svaigā gaisā, ļoti svarīgas arī kustības. Bet lai būtiski un nozīmīgi sagatavotos šajam ziemas periodam ir svarīgi to darīt jau vasarā. Ja? Tātad norūdīties, daudz uzturēties ārā svaigā gaisā, peldēties, skriet, nūjot, doties pārgājienos pa mežu un, protams, daudz pozitīvas emocijas. Un vēl jāpiebilst, ka nākot uz vakcināciju līdz ieņem persona apliecinošs dokuments – pase vai ID karte un potēšanas pase. Lai uzlabotu klientu apkalpošanu un kabineta māsas darba organizāciju, vēlama, bet nav obligāta iepriekšēja pieteikšanās poliklīnikas reģistratūrā. Vilmaiņas traucējumi, mazkustīgas dzīvesveids un nepietiekama, šķidruma uzņemšana var veicināt nierakmiņu rašanos un sagādāt dažādas problēmas. Nierakmiņu ārstēšana ar Baltijas valstīs modernāko distances litotripsijas jeb nierakmiņu skaldīšanas iekārtu iespējama ārsts diagnostikas klīnikā. Par to plašāk nākamajā stāstā. Mūsdienās nierakmeņu veidošanās ir viena no izplatītākajām uroloģiskajām saslimšanām Latvijā, kas pēdējā laikā skar arvien vairāk gados jaunu cilvēku darbspējīgā vecumā. Nierakmeņu rašanās saistīt ar vielmaiņas traucējumiem, kur ietekmē urīnā rodas minerāla sāļu noglusnes un veidojas sāļu kristāli, kas salīpot veido smilšu graudiņus, kas var izveidot lielākus akmeņus. Visbiežāk par nierakmeņu esamību pacients pats nemaz nenojauš līdz brīdim, kad kāds akmens, kas atrodas nierē, izkustās un iesprūst pa ceļam no nieres līdz urīna pūslēm. Un tad, veidojas attiecas traucējumi no nieres, vienkāršot sakot, veidojas sastrēgums nierē, iestiepas niere un nieres kapsula, un tas pacientam izpaužas kā neciešams spēcīgs sāpes sānā, kas var izstrūt uz vēderu, uz urīna pūsli, uz sēklniekiem, jo tas ir vīrietis, varbūt slikta dušu vemšana. Otrs scenārijs, kā pacients visbiežāk uzzina, ka viņam ir nierakmeņi, tas ir kādas nepieciešamības dēļ, piemēram, veiktā ultrasonogrāfijā, kā blakus atrod arī nierakmeņus. Abos gadījumos jāvēršas pie urologa, kurš, izvērtējot situāciju un nosakot skaidru diagnozi, nosūtīs uz precīzākiem izmeklējumiem. Vienkāršākā nierakmeņu diagnostikas metode ir ultrasonogrāfija. Ja nepieciešams iegūt precīzāku informāciju, tad veic datortomogrāfiju. Pēc šiem izmeklējumiem urologs izvērtē piemērotāko ārstēšanas metodi. Visbiežāk nierakmeņus likvidē ambulatori bez ķirurģiskas iejaukšanās ar distances litotripsiju, jeb skaldīšanu ar triecienviļņiem. Ārstēšanas metode atkarīga no nierakmens izmēra un veida. Ja akmens ir mazs un neko nenosprosto, tad var gaidīt, līdz tas izies dabīgā ceļā. Tomēr nierakmeņus nevajadzētu atstāt bez ievērības, jo akmens var kaut kad izkustēties un iesprūst. To var sekmēt karstums, kas paplašina urīnceļus, un urīns paliek koncentrētāks, pastiprinātas svīšanas un nepietiekoša šķidruma uzņemšanas dēļ, arī fiziskas aktivitātes – skrienot, lecot vai strādājot dārzā. Tāpēc šādos gadījumos urologs iesaka veikt distances litotripsiju. Medzīnas sabiedrībā ARS ir pieejams Baltijā modernākais litotriptors. Šeit mēs veicam distances litotripsiju, tā saucamā nierakmeņu skaldīšanu. Procedūras būtība ir tāda, ka ar šo aparātu ultrasonogrāfijas vai rentgena kontrolē mēs tēmēti virzam augstas intensitātes triecienviļņus, kas iziet cauri mīkstajiem audiem. Un nonākot pie akmeņa, pie nierakmeņa, viņu fragmentē, akmens sadalās sīkās drumslās, kas pēc tam ar pa dabīgiem urīnceļiem
ar urīnu tiek izvadīts no organisma. Uz procedūru pacientam jānāk ar iepriekšējiem izmeklējumiem, lai varētu precīzi zināt nierakmens atrašanās vietu un lielumu. Medicīnas centrā ARS nierakmeņu skaldīšana tiek veikta ar vairāk nekā 20 gadu pieredzi, un jaunākās paaudzes litotripsijas iekārte padara skaldīšanu efektīvāku. Lai procedūra būtu nesāpīga, tiek ievadīt pretsāpju medikamenti, līdz ar to pacients pirms tam 4 stundas nedrīkst ēst dzert. Viņam būtu vēlams ierasties ar pavadoni, jo pēc procedūras viņš nedaudz apreibis. 12 stundas pēc procedūras viņš nedrīkst vadīt transporta līdzekli. Procedūras dienā ir jālieto visi iepriekš nozīmētie medikamenti, izņemot asiņu šķidrinošas zāles. Pacients procedūras laikā guļ. Jeb snauduļo. Šī nav pilna narkoze, tā ir tikai atsāpināšana. Procedūra ilgs 45 minūtes. Pēc procedūras pacients pieceļās un ar pavadoni dodas mājā. Vienas procedūras laikā parasti tiek tēmēts uz vienu akmeni. Ja akmeņu ir vairāk, būs nepieciešams vairākas procedūras. Lai pēc litotripsijas procedūras ātrāk izvadītos nierakmeņu šķembas un tie neveidotos atkārtoti, būtu nepieciešams uzņemt pietiekami daudz šķidruma gan pirms, gan pēc ārstēšanas. Ļoti būtiska nozīme ir arī ārsta noteiktai diētai. Litotripsiju kā nierakmeņu slimības ārstēšanas metodi apmaksā valsts. Par valsts kvotām nierakmeņu skaldīšana pacientam izmaksās tikai 4 eiro. Un 27 centus. Visas iespējamās un jaunākās tehnoloģijas vēnu slimību diagnostikai un ārstēšanai. 1800 vēnu operācijas gadā, no kurām mācās speciālisti visā Austrumeiropā. Rūpes par pacientu drošību un labsajūtu, kvalitāti, kuru apliecinājas ISO sertifikāts. Pasaules līmeņa pakalpojumu veselības centra 4 Baltijas vēnu klīnikā lielākajā un modernākajā Baltijā. Apvienojot Latvijas labākos ārstus, pieredzi un vismodernākās prēmium klases tehnoloģijas, medicīnas sabiedrība ARS ir atvērusi ARS diagnostikas klīniku. Te vienu vietu tiek piedāvātas visplašākās iespējas agrīnai krūtsvēža diagnostikai, arī saudzīgas nierakmeņu ārstēšanas iespējas jeb litotripsija un unikāli kuņģa zarnu trakti izmeklējumi. Veicot izmeklējumus, tiek izmantota modernākā 3 Tesla magnētiskās rezonances iekārte ar plašāko programmatūras klāstu, kas sniedz vēl nebijušas iespējas slimības saulēcīgas diagnostikas un efektīvas ārstēšanas jomā. Izmeklējumus veic pieredzējuši radiologi diagnosti. Piesakies vizītei pa tālruni 67201007 vai elektroniski arsmed.lv un esi vesels! Tas šoreiz arī viss. Rūpējieties par savu un līdzcilvēku veselību, bet mēs satiekamies nākamajā mēnesī. Visu labu!